Draudu vēstules saņēmušas aptuveni 300 skolas Latvijā, arī Īkšķils vidusskola un Rēzeknes sākumskola. Abās skolās uzreiz pēc e-pasta saņemšanas sākta audzēkņu evakuācija. Īkšķils vidusskolā stāsta, ka bērni skolas telpas pametoši 6 līdz 8 minūšu laikā. Visa skola pakāpeniski, diezgan ātri tika evakuēta, un arī tajā pirms evakuējām bērnus, arī vecākiem uzreiz nekavējoties e-klasē izsūtījām informāciju, lai cik mierīgi mēs centāmies un lūdzām bērniem pamest telpas un doties saģērties un doties ārā. Bērni ir emocionāli. Bija bērni, kas raudāja un skolotāji centās stāstīt un runāt, un citi baudīja rudeni un smējās. Primāri noliekot visas lietas pie malas, bet izvirzot drošību, mums bija pateikts līdz 12:00 evakuēties no izglītības iestādes, un to mēs esam arī darījuši. Uzrunājām paralēli uzreiz skolām vecākus, informējām skolas e-klases vidē šo īso informāciju, ka darbs tiek pārtraukts šodien, un skolēni gaidīja savus vecākus skolas iekšpagalvā, un būtībā tas bija 20 minūtes, kad mēs atstājām izglītības iestādi. Valsts policijas priekšnieks Armands Ruks uzsver, ka ar šādu situāciju nesaskaras pirmo reizi. Līdz šim noskaidrots, ka izplatīt vismaz 3 veidu paziņojumu no vairākām adresēm. Taču redzams, ka sūtītājs ir ģenerējis dažādas e-pasta adreses un visi gadījumi ir savstarpēji saistīti. Draudu līmenis bijis zems, taču šādās situācijās skolas pašas varot izlemt par nepieciešamību evakuēties. Savā ziņā saprotams, kāpēc tas ir tā darīts, un es noteikti nevēlos nevienai izglītības iestādē kaut ko pārmest, bet es arī gribu apstiprināt vēlreiz, ka mēs neaicinājām veikt šo evakuāciju. Un tas laiks no pirmajiem ziņojumiem, viņi nāca secīgi ar zināmām pauzēm no dažādām izglītības iestādēm, bija nepieciešams arī, protams, izvērtēt, kāda līmeņa tie draudi. Savukārt izglītības un zinātnes ministre Anda Čakša uzsver, ka šī situācija parāda, ka visiem ir jābūt skaidrībā par evakuācijas plāniem un draudu līmeņa noteikšanu. Tas ir tas, par ko mēs runājam par šo algoritmu, kopā vienoties ar iekšlietu ministriju, lai saprastu, kā noteikt šo apdraudējumu līmeni. Par šo konkrēto situāciju valsts policija šobrīd ziņo, ka šis ir zem apdraudējuma līmenis, kas būtībā neprasa evakuāciju. Vienlaikus, ja skola iekšēji nav pārliecināta, tad, protams, ka evakuācija ir drošāka nekā palikt apdraudējumā. Pašvaldībām ir svarīgi zināt savu iestāžu civilās aizsardzības plānus, lai ārkārtējās situācijas neradītu lieku satraukumu. Aleksandra Straume, Dinija Jemeļjānova, Olafs Peršovics, Latvijas televīzija.